Latvijas Banka izlaiž 5 eiro sudraba kolekcijas monētu Eža kažociņš. Tā ir otrā monēta pasaku monētu sērijā. Monētā iemūžināts stāsts par brašo cūganu Ezīti, kurš izveda no meža apmaldījušos karali, par to prasot viņa jaunāko meitu par sievu. Karals sākumā nav ar mieru, bet mazais dzīvnieciņš ir uzstājīgs un nepiekāpjas tik ilgi, kamēr karals piekrīt. Es ārkārtīgi apbrīnoju to mazo Ezi. Viņā ir tik daudz mērķtiecības, drosmes un pašlepnuma. Un tas spars, ar kādu viņš realizē savus mērķus, tas lepnums, ar kādu viņš atbild karalim, tā pašapziņa, ar kādu viņš ierodas pilī, un ne no bīstas, ne no kādiem ienaidniekiem, ne no kādiem akmeņiem, kas tiek mesti viņa virzienā, viņš drosmīgi dodas savu mērķi. Un tas ir īsta varoņa cienīgs stāsts. Māksliniecei licies interesanti attēlot monētā princesi. Daudzām zemēm ir monētas ar karaļiem un karalienēm. Latvijas vēsture nepiedāvā šādu iespēju, bet mums ir pasaku princeses. Un tad man liekas ļoti jauki, ka arī Latvijai būs naudiņa ar princesi, un tā būs pasaku princese un ļoti laba princese, jo tā nav vīzdegunīgā princese, kur atraida visus preciniekus un kur pat īsti nezinu, ko viņa grib. Šī Eža kažociņa princese ir gudra. Es domāju, ka viņa sajūt to potenciālu, kas ir mazajā Ezītī. Pasakas noslēgumā mazais zvēriņš pārvēršas par īstu pasaku princi un ar savu princesi dzīvo laimīgi droši vien vēl šo baldienu. Man veidojot monētu arī likās būtiski atrast kaut kādu jaunu formu, jo parastais monētas aplis ir tāda ideāla klasiska forma, bet tā ir pabeigta forma, kā jau aplis, tas ir ideāls. Pasakā, man liekas, ir jābūt kaut kam it kā nepabeigtam, it kā tādai atvērtai mazliet telpai, un ovāls, man liekas, ir tāda lieliska forma, kas nav līdz galam pabeigta, kurā ir šis vēl mazliet tā iespēja it kā būt atvērts tā kā stāstījums. Jaunās monētas ģipša modeli veidojusi tēlniece Ligita Franckeviča. Tā kalta Lietuvas monētu kaltuvē. Monētas tirāža nepārsniegs 10 000 eksemplāru.